Preiļu pusē Vecvārkavā Vārkavas vidusskola darbojās 66 gadus. Nelielā skolēnu skaita dēļ no nākamā mācību gada ne 10., ne 11. Vai 12. Klases vairs nebūs. Kādreizējai šīs skolas skolniecei, tagad skolas direktorei un 12. Audzinātājai Ingai Dambītei Lazdānei ir skumji arī tāpēc, ka šis bija viņas pirmais gads un reizē pēdējais gads vidusskolas direktora amatā. Turpmāk šeit darbosies pamatskola. Bet Andis, Melisa, Dace, Dmitrijs, Ilja, Lauris, Dāvis, Nauris un Viesturs, jeb 9 absolventi, ieies skolas vēsturē kā pēdējais vidusskolas izlaidums. Gar skolas dērziem šodien takapies un dzerot šalko mīļās melodijas, kas gadiem ilgi, sārtām lapām krītot, šeit sagaidīja mūs visus rudens rītus. Jā, uz klasi katrai. Oi, es jūtos, kā Alisa brīnums zemē, jo tik daudz viss notiek pirmo reizi. Liekas, mana skola tā ir, jo es te mācījos visus 12 gadus. Tad mani bērni mācījās, un vēl viens beidza, un divi vēl joprojām mācās. Un es sākumskolas skolotāja, arī kaut par direktori strādāju, bet ir forši, ir ļoti, ļoti labi. Sagaidīt, visus priecāties, redzēt, kā mainās viss. Oi, Renāta, tagad mani čau! Mums brauc no Arandoles puses, mums brauc no Roškalniem, mums brauc no Vanagiem, mums brauc no pirmās Vārkavas un tad vēl drusciņi paķer Preiļus. Bet tā kā, un ir arī daudzi, ir arī šeit uz vietas, bet, nu, redziet, šodien ir svētku diena, tad daudz uz savēt arī ar mašīnām. Tu tā kā esi malācis, tik tā dabūt tāds vēl vietas pat ir labi. Šogad mēs izbaudām svētkus, ja pagājuši gadu bija tie svētki savā burbulī, un tā mēs ārā ar vecāku, tad es vēl biju vecāku statusā, tad mēs ārā svinējām un pavadījām to pēdējo skolas dienu. Tad šodien ir tā svētku sajūta, ir tā pēdējā zvana svētki 9. un 12. Ka mēs varam visi un redzēt to zāli, saposto, tos krēslus, ka tik daudz var pie mums. Ir forši 9. Klases absolvents arī. Priecīgs, smaidīgs, daži eksāmeni aiz kalmiem, daži vēl priekšā. Man ir 106 skolēni un 12 bērni ir pirmskolas grupā. Ir tīri, nu priekš lauku skolas ļoti jauki. Mums klasītes ir mazās, ir ļoti, ļoti pilnas. Ir prieks ir strādāt, ir vietējo daudz. Mazi bērniņi arī dzimst, ir forši. Tā kā jāmums te. Labrīt, labrīt. Labrīt! Labrīt, labrīt! Satraukums atver logu drusciņu vienā. Te jums reku vārdi ir jāsalikti, ir kas pēc kā, lai jums pēc tam samainīs, jo saliksiet. Jā, varēsiet, lai tā Ilja. Andis, nē, es taču par jums. Rūpējos, pacenšos, Dacītes nav, Viesturs nav vēl. Jo pirms tam es uzrakstīju, kurš ir runātājs pirms tam. Reku, Dmitrī? Dace ir, tā Melisa vēl būs. Sasienam, sadalam, lai visiem pietiek. Mēs skolotājiem tādas dāvanas, stresa bumbiņas un piparmētru tēju, jo, nu, daudz. Viss kaut kā ir bijis ar šiem audzēkņiem, un viņi tā sakot, lai skolotājiem mierīgs gada noslēgums. Tajā mēs tādu veselīgu piparmētru tēju un smaržos visa zāle, tāpat kā mūsu rokas smaržos. Jo šis bija arī mans kabinets. Šeit es mācījos pie latviešu valodas skolotājas Janīnas Vilmanis, kas mums iemācīja visus pamatus, likumus, noteikumus, super laba skolotāja, audzinātāja. Ļoti izcils pedagogs, ļoti ilgi nostrādāja skolā. Bija jāraksta likumi vienmēr latviešu valodā.
Un visi tie likumi es sāku 5. klasē rakstīt tādā brūnā kladītē. Lai cik tas dīvaini nebūtu, es to kladīti vēl joprojām izmantoju. Izmanto mans dēls Ernests, kurš reizēm tā, mamma, kur tā tava brūnā kladīte, kurā var paskatīties tos kaut kādus divdibie teicienus, saurupinājumus, visi likumi. Un tagad piekklasnieks Jēkabs arī, mamma, kādi tev tur piemēri tajā kladītē ir? Un tas tāds ir, cik labi, ka nu, no gada uz gadu tu izmanto to, ko tu esi iemācījies un licis lietā vairākus gadus atpakaļ. Katru gadu tur pāršķirstu to mapīti, jo tur ir atrodas arī kaut kādas idejas. Tur paskatos bērniem parādu savas liecības, jo tur ir arī liecības saglabātas manas. Re, kur ir mans 2000. gada 16. jūnija izlaiduma eksāmena domraksts – Cilvēcība mūsdienu sabiedrībā. Un es lasu, un man tāda sajūta, ka es to pašu varētu rakstīt arī tagad, tieši tagad. Un, lai cik tas dīvaini nebūtu, tur es biju rakstījusi arī par to, kas nesaprotu, kāpēc pasaulē ir karš, kas tagad ir nu, tik ļoti, ļoti aktuāls. Kāpēc ir jācieš bērniem nevainīgiem? Kāpēc mums ir noteikumi tādi, kuri izdomāti tikai tāpēc, lai tie būtu noteikumi un soda par tiem? Bet ir pagājuši 22 gadi un nekas nav mainījies. Te ir Inga Dambīte tad vēl bija. Un būs arī bilde ar maniem audzēkņiem, kad es esmu audzinātāja 12. Klases skolēniem. Ir forši! Sēdziens, svētdienas, svētdienas. Nu, Paula, ties! Oh, ties tur kāds tu malc! Reku, tevi ir vārdi! Mums varas ciet vidusskolu, jums nepietiek vairāk 10. klasē 11. audzēkņus. Un no šie ir mani pēdējie bērni, vidusskolēni, 9-12. Klases skolēni. Nu jā, tie valstī noteikumi tādi ir, ka jābūt ir tam noteiktajam skaitam, nu mēs nevaram. Ir tie gadi, kad ir vairāk šo te bērnu, ir gadi, kad ir mazāk bērnu, jo sākumskolas klasēs mums ir ļoti, mums ir 12, 13, 14 bērni, bet nu ir šis te posmiņš tagad, kad mums to nu, bērnu ir mazāk. Nekas būs pamatskola, bet mēs taču, mēs paliksim tie paši, kas patrioti savas skolas. Tie, kas ar visu savu sirdi no rīta, cik vajag agri līdz vakaram, cik vēlu vajag, mēs izdarīsim un būs tā skola mums. Vārdiņš, vārdiņš, teikumiņš, ai, cik labs ir veikumiņš. Zilbīte, pa zilbīte, svētjau apparš vārdiņš, teikumiņš. Patiesībā, tā kā tu redzi, kā tie bērni mainās, kā no tāda pirmklasnieka, kurš ir bijis ļoti raudulīgs, ir bijis tāds nu, bailīgs un bieži vien ir bijis jāzvana vecākiem, nu, atnāciet un palīdziet un tā. Un tu redzi, kā viņš paliek drošāks, drosmīgāks, kā viņi atraisās dziesmās, dejās, kā mainās viņu šī te stāja uzvedība. Kā viņi iegūst balvas, kā viņi paliek arvien zinošāki, viņi meklē šos te ceļus, kā sasniegt nākotnē šos te savus sapnīšus. Un tu redzi, ka tas, kas bija 1. septembrī, tāds varbūt ierāvies sevī, kā tas skolotājs arī palīdz viņam atraisīties, un kā viņš ir ļāvis arī uzziedēt un likt tapt uzziedinātam. Lai jums labi veicas! Wow! Yes! Galvenais ticēt ir sev. Es nezinu, vai viņi būs daļa, kas aizies mācīties tālāk arī uz augstskolu, bet jābūt šeit ir. Kad cilvēks sajūtīs šeit to, ko viņš grib darīt tālāk, viņš aizies tālāk. Vai viņš aizies mācīties uz augstskolu šajā rudenī, varbūt nākošajā, varbūt paies 5 gadi, bet palikt par tādiem saviem, nepievilt sevi, nepievilt citus, darīt šīs te labās lietas, nebūt liekuļiem, jo man liekas,
Reizēm arī nu, mūsdienās ir tā, ka, lai es kaut ko iegūtu, es pateikšu kādam kaut ko, nu, pielīdīšu tāds, bet, nu, es esmu bijusi tā, kas saka taisnība. Reizēm man šī taisnība ir pāri arī darījusi, bet ar laiku saproti, ka bija vērts teikt to taisnību. Tā, Melisa, paldies, ka tu esi daļa no skolas. Viņi super foršie jaunieši. Mums tā ir, nu kā tagad visiem arī vasapa grupiņas un tā es citreiz ir tā divos naktī. A, kas tur jāpilda tajā uzdevumā? Un es uzrakstu, a, jūs vēl neguļu? Nē, neguļu. Un tas tāds ir, nu, forši, ka ir līdzīgs ar līdzīgu tādi arī tās sajūtas. Un es domāju, viņiem izdosies viss, jo mums ir gan sportisti, gan tādi, kas aizies noteikti biznesos, jo nu, domāšana funkcijas ir, vajag tikai noformulēt to savu domiņu. Varbūt pietrūkst viņiem tās tādas apņēmības, tā kā nu, es tagad darīšu. Bet es domāju, šie ir tie, kas nepazudīs, viņi ir tādi ļoti, ļoti, jo nu, autovadītāja tiesības jau būs ieguvuši gandrīz visi. Un tā kā šoferi būs, skolotāji varēs izvizināt kādreiz. Nākotnē, ko es gribētu? Nu, es vēl jau godīgi īsti pat nezinu. Viņam aiziešu kaut kur uz celtniecību saistīts ar kaut ko. Varbūt Jelgavā uz attālinātu mācību celtniecībā. Lai paralēli varētu gan strādāt, gan mācīties. Nu, lai kaut kādi finansi būtu, jo negribas, kā jau tā teikt, uz mammas un tētam akadzīvāt. Uz Rīgu, uz sporta akadēmiju visai iespējams. Un tad jau redzēs. Daudz cīņu, viegla atlētika. Tas ir pats grūtākais, kas var būt. Divu dienu garumā mums ir sacensības. Skrienam, lecam, metam. Un jā. Ja kāds nezina, var droši paskatīties internetā, kas tas ir. Varbūt kādreiz uz Eiropas čempionātu es noteikti gribētu tikt un trenēties tālāk un kaut ko sasniegt. Mani plāni ir doties uz LLU pēc vidusskolas, jā, tagad uz lauksaimniecības universitāti. Un manam tētim ir saimniecība, jāturpina tēta gaitas. Domāju saistīt savu profesiju ar mašīnu būvi, automehāniki, mācīties un remontēt mašīnas, tā lai, jā, tā lai brauktu mierīgi visi. Visi gaidā vasare. Katrs bērns ir ļoti unikāls, mēs katru bērnu varam padarīt par vēl unikālāku, ja tikai arī skolotājiem, jo nu, es ļoti gribu ticēt, ka nu, visi skolotāji, gan arī kas manā skolā ir, gan kas strādā citās skolās, ka viņiem ir tā skolotāju sūtība, būtība, jo nu, nevienmēr es to daru tāpēc, ka nu, es daru tikai to, ko man noteikumi amata apraksts liek, bet es to daru tāpēc, lai es palīdzētu un dabānam. Jā, vajag viņu uzmundrināt, uzmundrināsim. Vajag viņam kaut ko palīdzēsim, vajag kaut ko nopirksim. Vajag kaut kā pacelt to bērnu, mums pacelsim. Tāds dīvains laiks, kad visapkārt dzied baltās margrietiņas un zilie zvaniņi, smaržo jasmīnu ziedi un tikko nopļautais siens. Šķiet, viss ir tāpat kā pērn un aizpērn. Tāpat, bet mazliet savādāk. Tas ir laiks, kad jāatvadās no skolas un bērnības. Tas nebūs uz ilgu laiku, bet tikai uz brīdi. Ir jāatvadās, lai uzsāktu jaunu lidojumu. Pretī dzīvei, pretī visam, ko tā sniedz. Esmu nonākusi krustcelēs. Tagad ir jāizvēlas, kāds būs mans ceļš. Rozēm kaisīts vai ērkšķiem pieliets. Tas būs atkarīgs arī no apkārtējiem, no mūsdienu sabiedrības, kas ir tik savāda. Nevienmēr vieglie ceļi ir tie labākie. Jā, un nekas nav mainījies. Tiešām nekas.